akcentas. Pienāks. Jā, vienkārši paiet augšā un tur uzkāpt būtu normālāk. Bet viena lieta, tomēr skatāmies visi zem kājām. Čūskas ir, jā? Čūskas ir. Bet viņš indīgas vai neindīgas kurs? Man zaukšu nekādu problēmu, lai sakošu. Jūri tur. Tā, ticas. Viņā viss tur jūri iglaznot. Saspīst. Hipertrofēt pišķi jūri. Jā, es tur kā višķu. Mašiņas jau daudz tev ir. Kā es te cīnījos ar tiem tur? Ok. Nākiet līdzā, jā? Jā. Ko? Četros bija pusdienas, jā? Jā, es jau cik ir laiks? Ā, kaut kādu vieniem pār, pusdīvu tagad. Es domāju, ka līdz četriem vienu darbu uztaisīt, pēc tam taisīt solīt. Jā, viss.
Makuniš, prātā. Rītīgs liecāks liels. Vienā nobildi man. Es neka nofilmē tagad. Labi, tad jau nofilmēs, bet tajā bildē nav. Es jau tie vaidos, ka man neaiznes jūrā visu. Pa visu lietu stāvi. Savu stāvi. Nu, ko teiks, meiteļ? Labdien! Jūs te mainaties? Ja padien. Nu, te tevi fiksi. Это красиво. Так, а вилчис нет. Ну, бегай, смолс. Четыре слайпс. Nē, vēl nē. Nē, nē, pusi man vajag zāli, lai jau to nulēs spēt. Bet, debes ir, pagaidīšu, ka te makuniši parādīsies, lai makuņš es saglūtu. Debes ir, iegūt no to. Spīdi tev. Mūlās telefotas filmēšanas aprāda baigi sakars savai. Radījās makoni. Makoni izskādi. Tagad tas īsais process, viss dīrā zīvs. Tā kā vajag. Un grib teikt, ka pavēl. Īstais laiks. Nu kā zivtiņas? Dieliski. Vispār izstāst, kas te ir? Un tie ir asari. Tie asarīši. Un šie tie? Jūrbulīši. Jūrbulīši, jā. Bet zemējs tāds. Jūras grunduļ. Jūras grunduļ. Nu jā, es tieši tā domāju. Bulīts tas nav. Nu bulīts vai mēns. Redz, kāda viņam mazs forša zobiņa. Šis ir sviests. Viņi tagad tā dienā tur spēc. Es biju tā liels šķīpim. Tas arī sviests. Tas arī sviests. Ļoti sviestains galds. Tas arī sviests. Tīrais sviests. Ei, galīgi, kāds sviestains galds. Galds tīrais. Viņi stāvēja 40 minūtes apmēram, tikai, kad kartupels tajā ūdenī. Jā, kad peld. Kad peld kartupels un viss. Tāds ir pat tāds. Tāds, nu tā es jā, iesāli. Man topīt sali, vienkārši mēnes. Tās, stundu, 40 minūtes stundu viss, ņem ārā, nomazgā un pietiek. Viņš vēl agrāk kaut kādā etiķi lēja bišķi klāt, kad mušas pīpildināja klāt, lai mušas nelido klāt, bet nu... Super. Bet tomēr ir savilkušies gan. Kad tad tas tāds... Kaut kādā tas tāds žandartiņš. Iekškāvenis? Tas ir žandartiņš. Ūdenīgs, sals ūdenīgs. Sals ūdenīgs, stundu, bet tur, pusotru stundu. Bet abrīnojumi, ka tie aseri atperās līdz šajienē, nu? Pilns ar aseriem šo. Tie bija upi asari. Nu, bet nu kā loģiski, parastais saldūdens asari. Jā, bet viņi pilns. Un tie ir to, ko pēc tam Karosas kanālā. Es jums iepazīju. Jā. Puni Šīme. Forši. Jā, Aivars Klēns. Ko jūs pārstāvat? Ko jūs pārstāvat? Es esmu vainīgs. Vietējo miestu. Mēs abi ar Arta esam vainīgi pie šitā zapēst. Un tas ir jūs, ka jūs miestu. Ar Jāņu piekrišanu. Ar Jāņu piekrišanu. Visam Devs zaļo gaisam. Piespied brīvprātīgi. Jūs tā vietējo miestu. Nē, nu mēs, nu patreiz ir tā, kā teikt, tas ir tā, ka mūs tā kā iebaro, pēc tam jau vajadzētu laikam domāt tā, nu, lai saimniekiem ir arī kaut kāds
nu, no tā arī kaut kāds vismaz sausais atlikums, jā. Tā kā, nu, galvenais saimnieks brīvprātīgajiem kurpacīm. Un tā, tā kā, nu, tā jau jāsadarbojās, nu, ko, un es tiešām esmu ļoti laimīgs un pateicīgs. Jā, es jo tas nav izkalkulēts, tā ir pilnīga nejaušība laimīga, ja, kad es mums savēt kopā. Es tev cik nesen, tad šitā... Tas ne, nebija caur internetu. Tā kā, jā, tā kā... Nu, ziemā kaut kā mēs saskrējāmies. Vienkārši, tur vienkārši oguls vienkārši saliek. Es vienkārši skatās atbraucu. Tu patās, visi čiekuši. Es jau otrs veids, ka mēs esam kuri no aucijām un pēc tam... Uz ogliem uzbēr, no čiekuši. Bet uz ogliem uzbēr vienkārši. Paliek uz pusi, vai? Jā, jā. Tas var arī tūkstās. Jā, jā, jā. Tas, kas nevar, Jā. Nu, teiksim, jo, nu, vajag jau tā, kad vajag... Bet gaļ nevar to izcer. Mums tur ir. Tā lielāk kopināt. Jā, jā. Tāpēc... Tā jau recepte. Ir dzīvišķi jau mums, nu... Ne, zivīm jau maz vajag, ātri jau. Ja bērnība ir laukot pagājuši, pus stundu? Tā, nu tad mūs vajag, parasti cilvēks papu atgriežās, un tad vajag vīdi ir, kur atgriezties. Jo, pārgi, tad kurš no jums ir tajos laukos? Es nezinu, es apat, ka... Nē, es laukos. Nē, es jau esmu visu laiku, labi, nu, dzīvē Liepājā, gāju skolā Liepājā, bet tā vēl es tiku pa laukiem. Bītes lauki, nu man jau tas pats. Parādīs, kā izstās. Es domāju, ka labi, ja neļauj. Vēsies! Vēj, nu, ko tad es vēl tur darīju? Jā, tādi jau tu toči nevar. Sistēma? Šeit kādreiz bija vispār melnā pirts. Viņa man nodeg. Nu, palīdzē man cilvēki. Un tad uzbūvēja šī tā pati melnā pirts, bet tikai modernā, kas skaitās. Te ir tā kurtuva, un šeit ir akmiņu grēzieči. Mm-hmm. Ir viens. Nē, nu tur ir daudz. Daudz, tur ne, tur ir. Un uguni iet savu akmiņiem uzreiz, un uzreiz skursteni. Jā. Kurināšana, es kurinu apmēram 5 stundas. No jā. Un tad es visu no aizstājusu ciet. Mm-hmm. Izlēju, lai tīrs, lai nenāk no, pie tur pelnāra. Un tad ejam pirtī. Šeit mums ir karstais ūdens. Tas ir tāpēc, ka karstu ūdeni kādreiz atdzēja katru dienu. Jā. Nu, ko mazgāties ar pirti un ikuru. Nu, paškā jāboja akmeņu un visi krāsas. Un tāpēc ir. Man te bija tāda, kad brauc cilvēki, arī atbrauc pazīstams, viņi saka, nu, kas tu tā pa pirtis? Nu, jo es eju pirtī, man nekad 30 grādi šitien te. Jā, ļoti labi. Nu, vairāk nav. Jā. Nu labi, varbūt kad 40 nu, vairs, nav pat vairāk. Jā, nav, bet pietiek, jā? Mani visu laiku durši stāv vaļā, ka es kurinu. Jā. Visu laiku, un tā es aizstājuši, un tā es mm-hmm. iekšā. Un tad man ir daudz viskī no jaunības dienām, un tie ir izdzert. Jā. Neviens vēl nav noturējies man uz lāvus. Jā. Neviens, es saku, ko cilvēki, ja es noturēsiet uz vēl pie maniem 30 grādi. Jā. Es jums dodu konjaku, bet jūs man viskī. Un tagad mums ir sākušās te sēdēšanas, tad viss ir šitie sēžlajā. Pie 30 grādiem, nu. Nu, mitrums ļoti liels. Jā. Ļoti liels mitrums. Mitrums, jā. Lēnās visu uzreiz. Man pats ūdens visu. Man patīk, jo man ir, es esmu tāds sausās pirts, tāds jā. Sausā, kad ļoti, ļoti daudz, kad sim, pārpas 100 grādiem, kad tu izkars... Nē, kad tu uzkarsējies, jā, blakām jūra, nu, karos tā. Un izkrien jūrā, aizkrien jūrā izkrien. Tas tā nav, tā ir paraudies uzskatu. Man arī ir grobiņā, mums arī ir pirti, jā. Sauna tā ir, un tas nu, ir kaut kas. Es vēl nopirku to jauno, tagad to modeli, vēl divu gadu atpakaļ iznāca. Akmeņi un blakus ir ūdens katliņš tāds, lai to mitrumu vajag būtu. Viņš pats automātiski regulē un mitrs ir. Labāk? Nu, nē. Labāk, ja nav nekā. Labāk ir.
Tāda dēļ. Bet nesausā. Jā, nē. Un tā man to es atradu vienā veikalā, un tad es viņu arī uzliku. Nē, labāki daudz nekā tās sausas. Bet nu, ko tad ar šito jau nē, cilvēku mīļē? Mēs tām lakus. Te patās ir bērziņa, noraus vaiks, lotiņa, ka mēs tās pirkdienās, sestdienās nākam. Nu, tu te ir... Jā. Nē, labi, plančka, kur ielikt, jau noteikti nenāk paslikt, piemēram, ziemā. Man ziemā ir sniegs. Ā, nu pareiz ziemā ir sniegs, nu labi. Un otra kā... Te muci liela ir. Man nē, to mēs, to es laimīgā kartā nedabūju iekšā, jo tai bija jāstāv šeit, ārtējiem jā, jā. Jāstāv viņa šeit, pilnēja ūdeni. Pirmkārt, es ūdeni tik daudz nevaru viņai dabūt. Jā, jā, un viņam man negāja par šām durvīm iekšā. Jā, nu... Tāpēc viņa radās galds. Jā, ļoti labi. Ā, mans karta augstais ūdens, tik uz šitas kā Tā, mēs spaiņas ir pietiekti, var var atnest spaiņas. Tad es visu var iznākt, var nolikt spaiņas ārā, var iznest un nosēt. Jā, jā, jā. Un man ir vienkārši es noklāju 2 litru pat sētā un un tā pa ziemi, ja sniegs, tad es iznāju. Sniegā vispār super. Es vienkārši laks ūdens. Vienkārši. Ledens, jā, vienkārši. Viņš ir vienkārši. Es šitā, mēs vienkārši, es vienkārši, es maz pikritējis, vienkārši, es pirmsim, kādreiz akadēmijā Rīgā, un tur ir tā sausā, tā karstā pit, un zilatrība, jā. Bet ļoti uzkarsējies, un tur, kas ūdens toreiz nebija, un augstā dušā tur nomazgājies, jā. Nu tā, tādā, nu, kad ledēnē ūdeni tur ieiet dušā, vai kā ieiet vēlreiz uzkarsējies, jā, kā, nu tā. Nu, viss savādāk, vienkārši, tas tāds. Jā, jā. Nē, nē, nav, man bija. Nu, ka nav, tad. Nē, nē, man bija doma šeit, kur ir tas dārziņš mums. Jā, tur bija doma izrakt tīķi. Jā. Tas bija man jau gadrīz, jau atbrauc traktors un rak. Bet pēc tam man nobaidē to, ka man pazudīs ūdens visapkārt ir akās un viss kaut kur. Otrakārt, vai tur būs kā... Nu, tad šitā sabojāt karmu? Nu, jā, nu, priekš kam? Kaimiņiem nav vispār. Nu, jā, un izmēr... Nē, nē, grūtens jau būs, vai tad tā ir pazudīt? Nā, nepazudīt. Šeit ir problēmas, paskatieties, akās tur ūdens. Diezgan zemes, jā, tur ir... Nu, smiltīs, nē, smiltīs tā vienmēr ir tā smiltīs, ļoti ātri. Nu, tāpēc man tas netrauc, man ir... Un pa salgriežiem mums teikā saucamā salgriežas vakaros mēs mazgājamies, ka mums viņi ir izlikt visi ar papardēm un kalmām. Un... Ja jūti grib, var plasmas basēnu piepildīt ar jūru, ne, bet... Man te neko neļauj tā. Ne, neļauj, jā. Nē, man te nav atļauts. A, jā. Man atļauj, reku, man mājiņu uzlika, es uzliku sev tur. Jā. Nē, nē, tu plasmas vānu vienkārši apsimtīm apbēr apkārt, nu tā, nu, tā, tā vienkārši, ka viņi noaudzējās, nē, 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 nu. Man, man ir mans taizīgs un rakavina. Nē, nē, nu, nē, nu, nē, nu, nē, nu, vienkārši, ka mazgājās, ka kaut ko ūdens nav ar dārza lietu, nu tādā ziņā, ūdens vienkārši, nu, nē, nē, nu, nē, nu, garēs, ka vajag dārza lietu, mani draugs vienkārši viņam ir. Es šajā ziņā esmu nenormāli piedicīgs cilvēks. Viņš viņam ir. Vai dievi, kā tu pirsti? Un viņš vienkārši kačā, viņš šodien un vienkārši dārši, ka jālai, viņam daudz vajag, viņam ak nepietiek. Viņš vienkārši, nu, pa bišķiņ, kad, no, jā, tā, tā, tā ziņā, pēc tam pietiek, ka visi, nu, kā apliet to dārzu apliet. Bet tev to saunu jāmeti malā, tas ir pilnīgs štrumps. Thank you.
Kā ir, Jāni? Labi. Beidz, jā, tomēr. Jā, tīra un paleti. Neglēznos no vienu vairāk darbu. Vairs nav spēka, laikam. Es tā ticu, daudz ir nav spēka. Daudz iedzēra alīģi un nav spēka vairāk. Viss pie tās mājas glazdo. Nu, pie tās mājām, pie mājām tur. Kā aineviņas kaut kāds glazdo. Man ar tādu ārstā. Nebūs kaut kas jāuzlazdā, bet nu, te smuk tagad gaismu krīt. Tagad te ir baigi smuk gaismu krīt. Labā. Tas ēns bija šasāks, kad kļūši. Viņš tam bija, nav, kurš bija gaismu. Pūkstens ir. Līdz seši. Devītais jūlijs, 2004. Gads, Jūrmalu ciems. Ūdens diezgan tāds, nu ne piens nav, nu pat iet papeldēt var. Nu kā veicās? Liels dīķis sanāks. Šis ir tā kā kājām cilvēks.
tikai būs ņēmu ārā smilks un daļa sīma. Lai pamēģinā. Negrib. Jā. Es jau tieši teicu, ka tev ir tāds īpašs talants, tā klusi pēkšņi uzrastīts. Nu kā, izspīd? Kāds tev, Oskar, ir spēcīgs talants? Oskar, riteni. Es debesu ielikt tumšāks, nezinu. Tāds zils, tad nekā tāds. Tad būtu pārāk kontrastāji. Nu jā, viņš tad, nu tā tas filtrums iziet ārā. Jā. Es pagājuši gadu uztaigu netīgi zaļs, nu kad saules spidēja tāds kārtīgi. Es redzēju, ka bija zaļs tāds, debes bija netīgi zaļs bija. Viņi tāda liels. Tā tās nāc. Nu tad tā, zvērīgi. Tā zvērīgi jātais. Un tad maskārši tā nevar būt, tā ne. Es saku, izbīr. Kas ir? Kas? Kas ir maskārīs šogad? Viņš jau atteicās, viņš negrib. Viņš negribēja vienkārši. Viņš kā pierakstījies, bet viņš atteicās, pateic, ka nebūs. Vai kaut ko citu plānu. Nekā, jā, šeit jāstrādā, domāju. Ot atvilk man šeit, savrot. Pats neglezno nemaz. Nu, protams, viņš jau gribēja tikai jūru redzēt. Vēlreiz. Jā, tā vietā, lai uzdrunot. Viņam labi sanot. Dūdē puse arī labi.
Es vienkārši uzlaznoju visu jūru, tagad tādu. Lāpīgi.